Labs vakars trešdienā, kad līdz Ziemassvētkiem atlicis pavisam nedaudz. Kamēr svētku sajūtas vēl pamazām rodas, mūsu šīs dienas raidījumā piedāvājam noskatīties šādus sižetus. Veselības ministri tiekas ar Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdi. Lauksaimnieki un zemnieku saima cīnās par vienlīdzību Eiropas Savienībā. Talsos darbojas jauno ķīmiķu skola. Iedzīvotāji gatavojas Ziemassvētkiem un ilgojas pēc sniega. Pirmdienas vakarā Talsos ieradās veselības ministri. Viņas mērķis bija pārunāt slimnīcas nākotnes vīziju, izvērtēt pašreizējo darbību un izteikt pateicību par kādas jaunās māmiņas dzīvības glābšanu. Vienu vietu kopā tikās slimnīcas akcionāri, valde un mediķi. Jāpiebilst, ka sarunas gan notika aiz medijiem slēgtām durvīm. Šie 300 tūkstoši, kur no valsts ir patreizajā brīdī piešķirti, tomēr parāda, cik tas ir nozīmīgs projekts un valstī svarīgi, lai Talsos būtu šī slimnīca. Ļoti labi un vērtīgi, kad ir pārstrādāts projekts un viņš ir mazāks pēc apjoma un šie 4000 kvadrātmetri ir tas, kas reāli šai vietai arī ir vajadzīgs. Un gan ambulatorā daļa, gan dienas stacionāra daļa ir tas, kas iedzīvotājiem uz vietas ir nepieciešams. Jo, protams, kad arī šī uzņemšanas nodaļa un šis dienas stacionārs ir tas, kas nodrošina pakalpojumu un mazina izmaksas, ko no tā trūcīgā finansējuma mēs maksājam par tā saucamo viesnīcas daļu. Ingrīda Cirsina uzsver, ka gan ambulatorā daļa, gan dienas stacionārs ir tas, kas iedzīvotājiem ir vajadzīgs. Par daudzreiz apspriesto paplašināšanās iespēju veselības ministri norāda, ka svarīga ir kvalitāte, ne kvantitāte. Kad akcents ir uz primāro veselības aprūpi ģimenes ārstiem, mēs dodam papildus naudu klāt mājas aprūpei. Līdz ar to, ja mēs ģimenes ārstam apmaksājam otru māsu, tad tiešām mēs arī aicinātu gan ģimenes ārstus, lai šo otru māsu pieņem šai savā praksē, gan arī māsa varētu vairāk rūpēties par kroniskiem pacientiem, par paliatīvu aprūpu, par aprūpu mājās. Līdz ar to mēs samazinātu pacientu plūsmu uz stacionāru un mazinātu tā saucamās pārstrādes. Tiecis runāts arī par papildus pakalpojumu ieviešanu. Tomēr vai tos būs iespējams realizēt, vēl izskatīs ministrijām. Viens ir pediatrs, ko mēs vēlētos nodrošināt, ja, jo tā ir tāda, nu, varētu teikt, pilnīgi galīgi nepareiza situācija, ka bērni tiek vesti uz citām slimnīcām un attiecīgi nav šīs palīdzības un mēs to nevaram sniegt. Ja. Un attiecīgi otrs speciālists, pie kā mēs ļoti strādājam, ir traumatologs ortopēds, kur arī mēs gribam piesaistīt uz pilnu šo te valsts pasūtījumu, kas attiecīgi varētu garantēt šo te pakalpojumu pieejamību mūsu reģiona iedzīvotājiem. Vizītes laikā vārds paldies tika teikts 11 slimnīcas darbiniekiem, kas 7. Decembrī strādājot operatīvi izglāba smagā stāvoklī atvestas grūtnieces dzīvību. Tāpat atzinīgi novērtēta tika visa slimnīcas darbība. Tā daļa, kura ir patreiz kā slimnīca, ir labi sakārtot un gan dienas stacionārs, gan aprūpas nodaļa strādā pilnu apjomu un labu. Un sevišķi man gribas paslavēt hemodialīzes nodaļu, jo tā tiešām ir trešā lielākā un ļoti augstā kvalitāte. Un nebūtu jums tāda speciālisties, vai jums arī būtu tāda hemodialīze. Uz nākamā gada veselības budžetu ministri skatās pozitīvi, norādot, ka pašlaik veselības ministrija kopā ar finanšu ministriju cenšas atrast veidu, kā samazināt ēnu ekonomiku, kuras samazinājums dotu nepieciešamos līdzekļus veselības aprūpes uzlabošanai. Paula Negriba, Kaspars Virzdiņš, Talsu televīzija. Latvijas lauksaimnieki ir daudz atkarīgāki no cenu un ražas svārstībām nekā vidus Eiropas zemnieki. Tādēļ zemnieku saima un arī paši lauksaimnieki šobrīd cīnās par vienlīdzību veco un jauno Eiropas Savienības dalību valstu starpā. Kamēr Eiropā platību maksājumu vidējais rādītājs ir 189 lati, tikmēr Latvijā šī summa ir zemākajā līmenī – tikai 63 lati par hektāru. Šis ir viens no sāpīgākajiem jautājumiem lauku apsaimniekotājiem. Nu šobrīd tātad komisijas piedāvājums ar Latviju neapmierinošs. Komisija piedāvā tikai 52% no Eiropas vidējā 2017. Gadā. Latvijas lauksaimnieku mērķis ir 90% no Eiropas vidējā un jau sākot ar 14. Gadu. Iznākums šajā jautājumā atkarīgs no tā, vai Latvija, Igaunija un Lietuva spēs vienoties un efektīvi pārliecināt par to, ka pašreizējie platība maksājumi ir par mazu.
Pašlaik jau notikušas vairākas sarunas Eiropas parlamentā Briselē. Tomēr vienoties nav viegli. Tas, kas šobrīd notiek un arī kāds ir Eiropas piedāvājums, tā ir tīri politisks lēmums un principā katra valsts ir centusies un maksimāli cenšas saglabāt šo valstī pieejamo naudas apjomu, tādējādi uzlabot savus finanšu rādītājus. Kod, kurā pirksā gribi, visi sāp. Pašlaik vismazāko atbalstu par to, ka vajadzētu izlīdzināt platību maksājumu apjomu visā Eiropas Savienībā, izteikusi Vācija. Ja man samazina platību maksājums, vai nu man palielinās produkcijas izmaksas, un tāda veidā man produkcija jāpārdod ir dārgāk. Un tad jau cietīs tams, kas ir to produkcijas rīks iegādāties. Ne jau tāpēc mēs prasām lielāks platību maksājums, lai mums būtu vairāk naudas. Lielā pašizmaksa samazina spēju konkurēt Eiropas tirgū. Tomēr šis nav vienīgais jautājums, kurā svaru kausi nav par labu Latvijas zemniekiem. Lai mēs šobrīd iegādāties zemi, kurai ir jamaksā, viņi maksā 50 gadus to kredītu, mums jamaksā 10 gadus. Un lai es tagad konkurētu ar viņiem, man ir jāsasniedz, tas viss ir trīs reizi ātrākā laika, nekā viņi to var izdarīt. Tā pašā laikā, ja visa Eiropa aug 50 gadus, tad Latvija tikai 20 gadus augus. Zemnieku saimas uzdevums ir aizstāvēt vietējo lauksaimnieku intereses un nepieciešamības gadījumā organizēt arī protesta akcijas. Tomēr tās darbība atkarīga no zemnieku atbalsta un vēlmes iesaistīties. No zemnieku saimā tādu individuālu biedru ir, es nezinu, precīzi, bet pāri pa 800. Tas nav liels skaits. Varēja būt divreiz vairāk un vēl, tas pa Latviju. Vietējo lauksaimnieku viedoklis svarīgs arī runājot par nākamo plānošanas periodu no 2014. Līdz 2020. Gadam attiecībā uz lauku attīstības politiku. Ir augstāki paredzēti nākotnē, augstāki atbalsti, lielāks tā kā projekta izvērtēšanas prioritāte visādiem kopprojektiem un sadarbības projektiem. Tas ir tas, kas mums nepārāk labi varbūt ir ne visās sfērās veicies, bet uz to nākotni mudina un mums noteikti vajadzētu būt gudriem un spēt vienoties savā starpā. Pašlaik plānots, ka 5. janvārī Latvijā tiksies Baltijas valstu lauksaimnieku atbalstošās organizācijas, lai vēl konkrētāk pārunātu tās problēmas, kas ir pašlaik, un vienotos par turpmāko darbu uz priekšu. Paula Negriba, Kaspar Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Eksaktās zinātnes daudziem jauniešiem izraisa zobu sāpes. Tikmēr, lai popularizētu ķīmiju, Talsu valsts ģimnāzijā šajā mācību gadā uzsākusi darbību jaunā ķīmiķu skola. Kas tā ir un ko tajā jaunieši dara, skatieties mūsu nākamajā sižetā. Jauno ķīmiķu skolas mērķis ir ieinteresēt skolēnus ķīmijā un nenoliedzami arī sagatavot viņus tālākām studijām, kas saistītas tieši ar šo priekšmetu. Pašlaik šī skola darbojas jau vairākās vietās Latvijā. Būs ar visiem eksāmeniem un liecībām? Eksāmeni nebūs, bet būs pavasarī no visas Latvijas sabrauks visur, kur notiek jauno ķīmiķu skola. Diezgan plaši pārstāvēt, man liekas, kādas 7 vietas ir. Būs atklātā ķīmijas olimpiāda, būs konkursi, un tad skolēni varēs parādīt savu zināšanas, ko viņi šeit ir apgūši. Pasniegt nodarbības uz Talsiem vienu reizi mēnesī brauc arī ķīmiķe Silvija Krēle, kura kādreiz pati mācījusies Talsu valsts gimnāzijā. Tādēļ domājot par to, kurās pilsētās tiks izveidota jauno ķīmiķu klases, nav bijis šaubu, ka tādai jābūt arī šeit. Šī bija mana klase, jo mans klases audzinātājs bija leģendārais ķīmiķis Lapsa. Un man pirmais iespējas par klasi bija, kāda tā klasa tagad kļuvusi maziņa, kad viņa kādreiz bija liela, un, protams, viņa stipri mainījusies. Par apmeklētības trūkumu jaunā skola nevar sūdzēties. To gan labprātāk apmeklē tie, kuri ar ķīmiju ir uz tu. Tomēr nākot arī jaunieši, kam vienkārši interesē rast atbildes uz sevi interesējošiem jautājumiem. Pirms tam bija jāparba, mēs darījām tā, ka uz filtru papīru uzzīmējām ar flomasteru līnijas vai punktus un ielikām ūdeni, lai redzētu, no kā sastāv flomasteru pašu krāsu. Piemēram, zaļā krāsa man sastāvē no dzeltens un zils krāsa, bet pelēk no dažādām. Emīls atzīst, ka iepriekš bijis pārliecināts, ka zaļā krāsa sastāv tikai no zaļās krāsas pigmentiem. Tomēr kļūdījies. Būtībā tas ir ūdenī. Tāda ir ūdeni, tiek atdalīts atsevišķi krāsvielas.
Ja, jo viņiem dažādām krāsām ir dažādas kustības ātrums, tiksim, ūdenī, un tā viņus filtrpapīri viss sadalās pa daļām. Eksperimentiem jauno ķīmiķu skolā tiek pievērsta vislielākā uzmanība, jo tā bieži vien ir daļa, kas nepietiekamu līdzekļu vai laika trūkuma dēļ parastās ķīmijas stundās pietrūkst. Man no sākuma tā kā skolotāja piedāvāja, jo es labi mācos ķīmiju, un man arī interesē tā kā ķīmija, un visi tie eksperimenti ir tas visinteresantākais. Kāpēc es te ierodos, tā kā mazliet jāpamoc tā teorija stunda, un tad ir 3 stundas ar eksperimentiem. Tuvākajā laikā jaunieši iegūs papildus zināšanas par sāļiem, kā arī par pavisam ikdienišķām lietām, kā košājamām gumijām un šokolādi. Kā izskatās, ir viņu vidū tāda, kas nākotnē būs ķīmiķi? Neliels procents, bet ir. Pēc kā to var noteikt, ka būs? Tie ir tādi, kas ļoti daudz interesējās. Viņi jau daudz zina brīžiem, man liekas, vairāk kā pasniedzējā, ja? Un jau redzams, ka viņš ir līdz ausīm iekšā ķīmiju. Jauno ķīmiķu skolu finansiāli atbalsta Talsu novada izglītības pārvalde, un tajā nākamajos 3 gados mācīties var ik viens bijušā Talsu rajona teritorijas skolnieks, kurš vēlas izprast pasaules procesus no citas skatu punkta. Paula Negriba, Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Lai arī sniegs ir viens no Ziemassvētku priekšvēstnešiem, taču neskatoties uz tā neesamību, svētki, protams, būs. Arī sastaptie cilvēki pilsētas ielās apgalvoja, ka svētku sajūta pamazām jau rodas. Ar kādām sajūtām jūs gaidat Ziemassvētkus? Ar priecīgām, jaukām un ciltām. Gribas arī apceikt citus. Kāpēc tad ar priecīgām? Tas vienkārši tāds svētku laiks, kad vienkārši visi ģimenes nāk kopā. Liels prieks sagaidīt Ziemassvētkus. Kāpēc tā? Mums kā Ziemassvētki ir svētkus, kas mums vairāk patīk. Tā. Kad tie ir mīļi svētki. Kas tad tur ir tik mīļš? Tur sanāk visi kopā un sin pie eglītes. Tev eglīti jau ir izpušķot mājās? Vēl nav, bet būs. Ziemassvētkus gaida siltumu, mīļumu, ģimenes sajūtām. Sniegs ir tāds svarīgs, lai būtu svētku sajūta? Sniegs jau, Ziemassvētki jau bez sniega nav nekas kaut kā īpaši. Parasti jau ir. Kā tad ar tiem dzejoļiem? Mācos, jā, lai skaitītu, lai dabūtu dāvanīs. Es arī vēl mācos. Tad Ziemassvētku pantiņi ir jau galvā samācīti? Tā jau kāda ir pantiņa. Vai izlīdzaties ar vecajiem labajiem? Diezgan izlīdzās ar vecajiem. Par pīrāgu, kuram abu gali apdeguši? Arī citu. Tas Ziemassvētkus gaida? Gaidu. Vienmēr ir gaidējis. Pīrāgi arī būs? Nezinu, nopirks veikalē. Es jau pati cepu vienmēr. Es jau vakar plātumā izcepu. Kam obligāti jābūt ir pīrāgiem piparkūkām? Tiem ir jābūt, un cepetim, jā, štalvētiem kāpostiem. Skaistuli jau ir atrasti tā skujotā? Šogad nav vēl, jo brālis ir Rīgā un teica projām, bet kaut kad drīz būs. Vajadzētu. Kā ar to Ziemassvētku vecīti, viņš nāk katru gadu parādās vai atstāja tik to maisu? Mums parasti ir klasē, kad vienmēr nāk Ziemassvētku vecītis, bet tā nevi īpaši. Šogad jau bija klasē mums Ziemassvētku vecītis. Bērni izauguši liela, tā kā ir tikai maiss. Zemeglas. Žagar arī? Žagar arī, protams. Kā bez žagariem? Vajag, reizēm vajag. Tā jau nešpetni tie bērni ir ko. Pas kādi jau nav. Vai ir tās Ziemassvētku sajūtas jau radušās? Man nav persona. Kāpēc? Es nezinu. Nav man. Kā tas atkarīgs, kad ir un kad nav? No ģimenes. Kas vēl Ziemassvētkos notiek, kas tev patīk? Ka ir dāvanas. Bet lai būtu dāvanas, tad ir kas labi jāuzvedās vai pantiņi jāmācās? Kas ir? Labi jāuzvedās. Kā tev šķiet, kā šogad ir veicies? Tās dāvanas būs lielas? Jā. Paldies, ka skatījāties. Šīs dienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos jau atkal piektdien.